labvakar tiem, kas sanākuši, kam gribas paklausīties dzeju, kas varbūt arī paši lasa, un kam patīk dzeju. Tāds interesants pasākums, kādreiz savā laikā teica, ka Čaks, Aleksandrs Čaks ir tas, kas nolika savu sirdi uz trotuāru. Mēs lai šovakar un šodien būsim nolikuši savu sirdi uz perona. Kāpēc tieši autovostā un īstenībā pasākumam bija tikai jānotiek dzelzceļa stacijā, bet kad vienskatīt dzelzceļa staciju parastam pasažieriem un parastam cilvēkam būtībā ir mirusi, jo tur vairs vilciens nepiestāja, tad mēs esam sapulcējušies autovostā, jo arī autovostā ir perona, un arī autovostā cilvēki nāk, iet, brauc un atkal atgriežas. Šim pasākumam nav tāda ļoti stingra programma. Jūs katrs esat atnācis ar savu dzejolīti, mazliet es varbūt pakuriģēšu, kurā brīdī spēlē, kurā brīdī runā, bet ja kāds jūti iestājas pauze un viņš vēl neko nav pateicis, tad ir pilnīgi brīvi piecelties, nākt priekšā un savu izvēlēto dzejolīti arī nolasīt. Un tad varbūt sāksim. Ja nu arī tu kaut kā neatrodi lieku,
Tu arī vari izdziedāt šo dziesmu ar prieku. Jānis Pērdērs. Visu, ko ļūt, visu, ko redz, visu, ko nolēdz tev zināt. Paņemu iedec, iedec par sveici, lai citus var aizdicināt. Man rokā sveica, tev rokā sveica, lai novērāli kurš sāk. Sen jau pirms mums kāds ir nācis un dēdzis, man, protams, daudz vērsmīnā. Man, protams, daudz vienturā dēdzis, pret mūžu man, pret mūžu tā. Alēja sveica, lielvārda sveica, un es cēlā kā tādienā. Aizdēdza progzemes, aizdēdza kumpurs, par mēnesi spiltu priekšā. Sauc to par nemieru, sauc to par dūtu, sauc to par gaismu sviekšā. Ko nu vēl vajag, iesmīt līgo, līgo un sauc to par sveici. Nevajag daudz, vajag lai dzīvo, viss, ko tu jūti un redzi. Valentīna, varbūt vēl spēlēs? Для всех тех, кто потерялся в ритме жизни, километры, взлетные полосы, просто дороги, в никуда, а для них путь к умиротворению. За спиной остаются тепловые пути, сердце в груди замирает от набранной скорости, потоки воздуха проходят дрожью по крылу, отрыв, и вдруг тело наполняется неподдельной радостью. Проходит время, и над головой уже бесконечно голубеющая даль, а под ногами ватное одеяло облаков. Только тут по-настоящему ощущается свобода и воля. Под солнцем нет общепринятых устоев, нет барьеров. Сверху все выглядит иначе, не таким тревожащим и важным. Но рано или поздно приходит время спускаться с небес на землю.
касание. Замирает душа, но она очнется, и сердце опять ощутит спокойствие, когда крыло вновь вздрогнет от потока вольного встречного ветра. Молодец. Tā mēs ejam un skrējam un steidzamies, meklējam, atrodam, zaudējam daudz un neko. Kaut kur ir mūsu sākums, kaut kur mēs arī beidzamies, kaut kur tikai vējš mūsu pēdās utekļu pausro. Un tajos pavos gadās pazūd draugs un gadās pašas sirds tajos apmaldās. Zūd, nopīt sevi grambās un saprast, kā darbs ir pat draugs, un mēs jau neesam tie, kas gribējām būt. Bet atklājās ceļš, tevi krustojums jauns, aizvalkas neviena veca, aizliek šo jaunībūtu prieks. Un atkal vakarā vecais mēnesis, kā nosimojas labsardīgs aunas, savus redus kā sitām būtas uz krustceļa steigas liek. Pēdējais būtu 10 bukaini. Pēdējais būtu 10 bukaini. 10 mēs kukainīši ceļojiem postu, viens no viņiem uzslīpa, pakti tavu postu. 10 9 mēs kukainīši augstu kalnos rāpās, viens no viņiem izgrieža, lai jāmīt. 8 mēs kukainīši lauvu baidītāji, lauvu viņiem notiesāji, notiesāji un notiesāji. Viens no viņiem pārējies, diemžēl nevaru. 6 mās kukainiši steklās garā zālē, tomēr bija samīna būs, kā vārdā dāvā. 5 mās kukainiši steklās kūrņa alā, mēs no vienam neizlīga, vairāk otrā galā. 4 mās kukainiši mežā sēnes vārds, dažas bija indīgas, viens vairs nepārkāds. 3 mās kukainiši gaita. Gāja divam sūdzēt, viens no viņiem atpalika, jau pēc pirmās sūdzes divi mazs kukainīši atkal sevi plost, lēmā kukiet atpakaļ prom uz dzimto augstu. Liela viņa sacēlās, lai viņa pāri skrēja, vienu mazo kukaini dzelmai nogrimdēja, viens pats mazais kukainītis skrēs tādā skavots, skatās apkādā viņam šī tāds sūdz. Bēdīgi dzīvo un izskaņoja šādi. Vienam pašam viņa skumļi kļūst, viena visu sūlas laukā žūst. Cerīgi dzīvo izskan, savukārt ar šā ej kukaini. Ātrāk pie sievas tiec, un jūs atkal būs divreiz pieci. Pie mums šeit, starp mums ir vēl daži jaunieši, kas paši sacer. Un Amanda, sastās vidusskolas Amanda, lūdzu. Здравствуйте, я хочу прочитать свое стихотворение в прозе «Гроза». Тихая, темная комната, на кровати лежит и мирно спит девочка. Все спокойно, но это неудобно. Природа готовит свой сюрприз. За окном собираются темные облака, и уже через некоторое время начинается дождь. Гром раздался во всей комнате, девочка вскочила с кровати. В тот же миг блеснула молния. Испуганно девочка бросилась к окну, чтобы задернуть шторы. Но ее что-то остановило. Она пригляделась в бушующей стихии и увидела темные глаза, которые смотрели на нее посреди всего этого хаоса. Прошло какое-то время, но она все смотрела зачарованно. Девочка видела в этих глазах страх, отчаяние, ненависть ко всему живому, мощь, которую издавала эта сила под названием стихия. Такой злобы она еще не видела никогда и потянула руку, чтобы ощутить это как можно ближе. Но вдруг опять раздался гром, который вывел ее из оцепенения. Она закрыла шторы, но сила, которая ее держала, не хотела отпускать. И в последний раз девочка захотела взглянуть на эту силу. Тут же блеснула молния, ослепив ее, будто не разрешая больше раскрывать тайны природы. 2014 gadā tika paziņots, ka pāri vērtiņu dzējolu skatumī iekļūst skatu 50 pēdējo gadu labākajiem mīles dzējoliem pasaulē. 50 dzējoļu izlases veidojuši Southbank's Mākslas centra eksperti.
Kopumā sarakstā iekļaušu autori no 30 dažādām valstīm. Kārlis Lēdiņš, kam tu nī? Es tev vedu mazu siermaizīti. Bija jau divi naktī. Visi kļūšana iegāja, veikali ciet, bet vārāja labju, es devoju mazu siermaizīti. Brauc ar taksi un vedu tev siermaizīti, jo tu gulēji bēdīgs, varbūt pat slims un mājas nebija nekā garšīga. Briesmīgi dāga kaut kur aplāt, bet tas nekas. Brauc ar savu mazo ailabļu, saspiest, gan rīzvārtisuši, bet samāca tā, ka neaizbrauc uz mājām. Nokļūk to, kur visi līgs un nasprātīgi un ļoti izcelpuši. Iedzēru, uzdziedāju, bet maizīti pataupīju. Laikam tikai trešajā dienā beidzot varēju tev pacienāt. Tu biji tik niknis, kā pēdējā maizīti lāgā to neapskatījis. Būtu es drosmīgāks būtu teicis, tu taču zini, ka es tevi mīlu. Tu zini, kā brīnoju. Neliecinā lielu, kā to saku. Raksts. Sacerotu vienīgo un būtisko sacerēju, tas ir savu dzīvi atceres. Tas, ko tu veido ar lodīšu pildspalvu, ir tas pats tavs rokraksts. Tas, ko tu veido liekot solēs soļa, ir tavs soļu raksts. Tas, ko tu veido vērojot un secinot, ir tavs domraksts. Tas, ko tu veido ar prieku un mīlestību, ir tavs sirdsraksts. Tas, ko tu paliec zem tā, ko tu izveidoji, ir tavs paraksts. Kuru rakstu tu izvēlēsies, lai tavs sacerējums nav sarecējums? Paskatīšos klipus, braukāšu ar riteni. Inese Zandere, viens prāts ar otru satikās, uz laipiņas pārūpi. Viens prāts par otru brīnījās un izsacījās strupi. Viens prāts ar otru vaidījās, uz laipiņas pārūpi. Tie abi upē ievēlās, jo abi bija glupi. Paldies! Я вам расскажу стихотворение Некрасова, которое произвело на меня очень такое серьезное впечатление. Когда из мрака заблуждения горячим словом убеждения я душу падшую извлек, и вся полна глубокой муки, ты прокляла ломая руки тебя, путавший порог. Когда забывчивую совесть воспоминаниям казня, ты мне предавала в повесть всего, что было до меня. И вдруг, закрыв лицо руками, стыдом ужаса полна, ты разрешилась слезами, возмущена, потрясена. Верь, я внимал не без участия, я жадно каждый звук ловил. Я понял все, дитя несчастья, я все простил и все забыл. Зачем же тайному сомнению ты ежечасно предана? Толпы бессмысленному мнению, уже ли ты покорена? Не верь толпе пустой лживой, забудь сомнения свои. В душе болезненно пугливой, грядущей мысли не таи. Грустя напрасно и бесплодно, не пригревай смех груди. И в дом мой смело и свободно, хозяйкой в полную входи. Здесь.
dzeju lasami tikai sastajā vidusskolā, protams, arī citās pilsētas skolās. Un tāpēc man gribētos lūgt Mārtiņu Lindenbergu no 4. vidusskolas. Labvakar. Tātad šī ir man paša cerā dzeja, ko es esmu sacerējis šī gada laikā. Domā, ko runā. Vārdi krāp kā buņģas, tik tukši, bezrūpīgi. Velkoties pa asfaltu, skan visu ausīs un pievērš visu uzmanību. Stāsts kā balts busiņš, brauc pa ceļu rūkdams, piesārņodams visu ielu, cilvēku sauslās nāsis un visu dzirdošos ausis. Busiņš, pilns ar vaļīgām teikumu kastēm, pilnām ar tukšām sarūsējošām buņģām, kuras neciešami krab, kad busiņš bremzē, kuras gāžas, kad busiņš strauji griež, kuras ir tukšas, jau pirms to attaisīšanas. Un baltajām busiņa vadītājiem nav. Ir neskaidra numura zīme, bet to noraut ir nieks, jebkuram, kas to vēlas. Tādu busiņu tik daudz, visus noķert nevar. Cilvēku sarežģītās unikālās būtnīcās ražojas bezmērķīgi tukši rūsējoši busiņi, un katrs bezatbildīgs cilvēks palaiš katru baltu dienu baltu busu, kad brauc bezatbildīgi klapēt uz sarūsējošās buļģas savu motoru un teikumu kastes. Bezmērķīgi brauc busiņš un iebrauc balto busu verbālajā rajonā caur tukšu vārdu ieliņu un gar satīru autostāvietu pēc tam pāri joku robežu krantētajos ceļos. Busiņš pārbraucot Twittera pilkam iebrauc īziju ostā un ar skrādzienu avarē tukšo vārdu teikumu stāstu poligonā kūpot, degot, sprakšķot, piemēstot cilvēku ideālu tautu. Cik skumji, ka rūpnīcās ražojas tukši busi, kas bezmērķīgi klejo, lai beigās kaut kur avarētu. Un drīz par tukšo balto busu telpā vairs nevar redzēt klusos, rānos, krāsu pilnos, jēgas, autobusus. Gūstot no mums. Laiks iet ātrāk. Plūstot ar citiem. Tu izvēlies, kādam būt. Cidram vai cauri nesaskatāmam. Tu iemāca strauta ūdens. Liec mani mierā. Tu nevari starp mani, tikai blakus, blakus garīgās domās ne fiziskā tuvībā. Tu iemāci svētājus mūtīs. Skaloties manī nav kauns, būs kauns man, jo palikšu esmētīvs. Tu iemāci upes mūtīs. Atspūtis manī liek domāt, ka esi kā es, varēs. Tu noslīgsi, sevi nevainoši. Tu iemāci iemāci jūras ūdens. Citrs būšu tevis dēļ, bet tikai garīgā tuvībā. Noskaloties manī ir krēks, abiem mums. Palikšu es netīrs, bet tu noslīgsi manī. Mēs esam visi ūdeni, kas nemāca un nemācās. Un šo dzīvi esot mājās, mēs šo es uzrakstīju par godu Latvijas turšu dienu. Iet bērns gar jūras krastu, paceļ olu un jūt sirdī siltu. To es atradu savās mājās un tirgu, kur pārtevēju rokas vako pēc dārziņiem un gaļas, kas audzētu mājās. Un sievieti kažo kā paceļ ūdenīgo lapu, skata kā vasaras debes, atradusi krāsas lapās un mājās. Un vīrs iet balstoties šokā, kas pavadā tur zemi, priecājas, pamata sev štoka, stingrs, kā jau mājās. Un tālāk, citur kāds citam prasa, dēļ ko asara divina vaļa, tas būs pretī atbild, dēļ mājā. Thank you.
Jānis Grots. Ja rudeņa lampas, rudeņa zelts būtu tas, kas pasauli valda, es visu to saņemtu kopā un kaisītu vējos. Ne četros pasaules vējos, to četru, to būtu par maz. Es atsauktu piekto no pasaules citas, to liesmaino vēju, kas karstāks kā saula un augstāks kā ledus, tad degtu un saltu šī zeme, tad izkustu rūda un zelts, cits gājiens tad nāktu, un cita tad ļaudis. Un cita tad zeme, ne cilvēks ar zeltu, bet cilvēce pati, un cilvēkā katrā cilvēce sirds. Paldies! Flīcis bārda, kam savu dziesmas dziedi? Kam savu dziesmas dziedi? Es dziedu to smilgām un zālē, un paceplīšam uz zara, un vējam un zilajai tālē. Un kūpoša lazdu krūma, dzeltenajam puteklītim, un sūnu lācīšam zaļam, un dziestošām ausaklītim, un baltajai brīnam un pilī, kas zvaigznēs un ugunīs visa, un neprātam spārnu, kas sauca, un sirdī, kam gaisma dzisa. Es gribēju pateikt, ka izvēlētos šo dzeju, mēs ar Jāni nospēdām, ka tā ir tīrākā patiesība, kas šeit ir aprakstīts, ko rakstījām ziedomus, un es vēlētos to, lai jūs ieklausāties katrs no jūs vārdos, jo viņi tiešām ir tik ļoti patiesi par mūsu sabiedrību. Jāni. Imants ziedomus ir saula, debesis. Ir saula, debesis, un maize aprārūkst, un bērni dzims nekā jau nepietrūkst. Bet skaidri jūti, pirmais sniegs, kad snieg, ka nepietrūkst, bet arī nepietiek. Jo tas, kas dabūts, it neko nav liekams, un tas, kas liekams, ir tik nepietiekams. Un tas, kad zvaigznes krīt, tā it kā iekoši. Viss nepaliekošs ir un nepietiekošs. Paldies! Paldies! Varbūt vēl kāds? Paldies!